Es domāju, ka tas ir vairāk jautājumi par informācijas, par zināšanas. Šeit arī ir jāiesaista gan ģimenes ārsts, jāiesaista gan izglītošana un informēšanas kampaņas. Un pārējiem, kuri tik un tā pēc kaut kāda laika turpinās atteikties, jā. Tur jūs personīgi arī atbalstītu sodus. Jā, un arī nu, tādu sodu nav tādu naudu, ne arī bērniem, kā profesori teica, jā. Vairāk uz vecākiem, jo vecāki lem par bērnu. Bērnu nav vainīgs. Viņš vispār juridiski nevar būt jāvainīgs par to lēmumu, ka viņš nevakcinē. Jā. Līdz ar to, tāpēc es saku, ka mums nevajadzētu ļoti ātri pieņemt kādu lēmumu rīt vai parīt vai nedēļa laika. Ir jāizpēta, jāredz to. Protams, mēs varam paņemt vienu, piemēram, Vācijas modeli vai Itālijas modeli vai Čehijas, nu, aizliegt iet uz skolu, nu, kaut kā formāli es varu politiski izdarīt un beidzam, jā. Nu, bet mums vajag to bērnu, jebkura gadījuma to bērnu. Mums Latvijā vispār ir maz iedzīvotāju skaita. Jūs vakar arī teicāt, ka absolūtais vairākums no vecākiem sagaida, ka sakos lēmumi no valsts puses. Jūs arī pieminējāt šo regulējumu daudzās Eiropas valstīs, kas noteikušas vakcīnas kā obligātas, lai apmeklētu, piemēram, skolu vai bērnu dārzu. Tad jūs sagaidītu, ka šis varētu būt risinājums? Es šeit varētu pievienoties ministram, ka ir ļoti jāapdomā, bet es neteiktu, ka tagad nepieciešams ieviest īpašu bonusu sistēmu par to, ka es savu bērnu vakcinēju. Šeit es varētu būt pret profesoru Gardovsku tādā ziņā, ka saprotiet, apmaksātas vakcīnas tik daudzām dzīvībai bīstamām slimībām, tas jau ir bonus. Mēs Latviju varam lepoties, mums ir viens no labākajiem vakcinācijas kalendāriem Eiropas Savienības valstīm, kāds vispār ir. Un tā jau ir tas bonus, tā ir tā dāvana. Un tagad domāt par vēl kaut kādām lietām, tie 90%+ tiešām vakcinē un to novērtē. Viņi saprot, man ir jāsargā savus bērns no poliomielīta, difterijas, masliņām, tās ir dzīvībai bīstamas smagas saslimšanas. Līdz ar to es nedomāju, ka šeit ir jādomā par bonusiem šai grupai, jo tā grupa, tā īpašā grupa, piedodiet, es tiešām domāju, ka viņi līdz galam pat neizsakot līdz kādu bonusu pienākas. Ja? Mums ir zema veselības pratība, mums ir zema finanšu pratība. Te ir tiešām runa par izņēmuma gadījumiem, kādus mehānismus mēs iedarbināsim, lai pasargātu šo katru vienu bērnu. Tas ir tas jautājums. Jo tiešām tas zīdaiņu vakcinācijas kalendārs ir ļoti labu, augstu aptveri, un ja mēs regulāri veiktu sabiedrības informēšanas kampaņas, un ja mēs regulāri veiktu, es šeit akcentēšu arī ārstu apmācības, vai vakar mēs arī runājam par reizi 5 gadiem, piemēram, lai ārstiem ir jaunākā informācija par vakcīnām, par veselībām, par infekcijām. Šis ir ļoti būtisks, jo te profesori Gardovski pieminēja par to, ka nu, kā tad jāskārto sistēma, kā tad tas ārsts var ziņot, ka ģimene izvēlas nevakcinēt un ka ir problēmas, bet kā rīkoties ģimenei, kad viņi sastopas ar ārstu, kurš pasaka, vai jums tiešām vajag šo vakcīnu? Es šeit vēl gribu vairākus aspektus izrunāt. Jūs pieminējāt tās vairākas valstis. Mēs ar kolēģiem papētījām, tad ASV, piemēram, arī nevakcinētiem bērniem var tikt noteikti ierobežojumi apmeklēt skolu par konkrētām vakcīnām. Nīderlandē arī līdzīgi ar izglītības iestādēm. Beļģijā noteiktās vakcīnas, bērndaru skola un citi aspekti. Jūs visi, es saprotu, tas noteikti nav ceļš, ko jūs būtu gatavs iet. Tas ir viens no piedāvājumiem šobrīd. Tā kā ņemt citu valsts pieredzi. Bet vai mēs uzreiz pieņemam vai analizēsim? Varbūt mums būs labāk, jo tā zināšana, tā informācijas kampaņa, tā visi ģimenes ārsti iesaistīšana vairāk, tā kā Inga un profesori un dr. Liga teica par kā kolēgi, kur arī palīdz to. Uz to visu jāstrādā. Jā, uz to visu jāvērtē un jādiskutē, mēs zinām. Es zinu, ka žurnalisti grib pateikt, apmēram pēc nedēļa tā datuma mums jābūt atbildi. Es jums pateikšu uzreiz. Vakar arī bija tāpat. Nedēļa laika, man ir viena nedēļa, visu nākamā nedēļa. Mums būs plāni, un mēs ejam ārā un pateiksim, kā mēs redzam, ka lieta var atrisināt. Bet tas nenozīmē, ka mēs pieņemam lēmumu, jo atkal šī plāns vajag diskusija ar sabiedrību. Jā, jo Henzels kundze pateica, tas ir lielā mērā politisks lēmums, kā mēs virzamies uz priekšu. Un tas, ko es gribu, lai jūs man nepateiktu šodien, kāds ir risinājums pēc nedēļas, bet jūsu politisko viedokli vai šīs
iespējams risinājums, kādu Latvijā iet? Vai jūs izklausās no tā, ko jūs sakat, ka drīzāk jūs neatbalstītu tādu risinājumu un tad mēs meklētu kādus citus? Nē, nu, es piemēram, kad vakar pirms sēdēju ar kolēģiem, man bija domā, ka jā, tā skolā varētu būt neatlau, piemēram, aiziet uz bērnu dārzu vai skolu, tas būs risinājumi. Bet, ka laust visi eksperti, katram sava viedokli, tomēr man likt arī pārdomāt un domāt, vai varbūt ir vēl ir citu kaut ko. Tāpēc dosim to laiku nedaudz, lai analizēsim, kā varbūt, varbūt kombinēt. Varbūt tā grupa, kur pilnīgi nekad nav gatavi atkāpties, tad varbūt viņi būtu konkrēti. Ja? Bet no, ko mēs darīsim ar bērniem, kur tagad, piemēram, nav vakcinētu viņu skolā? Es metīsim ārā? Tur ir ļoti daudz aspektu. Tāpēc šī jautājuma ir ļoti būtiski, nebūtu tā kā ļoti steidzīgi. Var pieņemt prasību par to, ka ir ierobežota tā izglītības piekļuva, bet te ir jautājums par to, kā tas tiek pasniegts, ne jau... No, arī šobrīd ir tā, ka piesakot bērnu izglītības iestādē ir jāatnes medicīnas dokumenti, tai skaitā vakcinācijas karte. Tas jau ir šobrīd. Un tad ir jautājums par to, kā skola vai un kā reaģē, ja viņa redz, ka bērnam nav vakcinācija. Varbūt tajā brīdī, tad mēs pieņemam bērnu, protams, izglītības iestādē, bet tajā brīdī ieslēdz kaut kāds mehānismus, ka varbūt šai ģimene ir noteiktas apmācības. Varbūt, nezinu, papildus ekstra, saistīta. Piemēram. Ja? Profesori teica, bet, piemēram, teologijas specialisti. Jo tas izklausās, ka tagad mēs izmetīsim bērnus no skolas. Nē, es teiktu, ka skola ir ļoti labs mehānisms, kā šīm ģimenēm piekļūt, un viņas informēt zinātnē balstīti, datos balstīti, uzticam informāciju viņiem sniegt par to, ko nozīmē, ka jūs bērnam nav lūk difterijas vakcīnas. Pieņemt bērnu skolā, bet mums ir dati, un mēs rīkojamies ar to. Nevis uzkraut varbūt ģimenes ārstiem tagad sazinēties ar bāriņtiesu, bet tieši caur skolas mehānismu un skolas to apziņošanas kapacitāti,